Laipni lūgt vienā no pasaules populārākajiem Francijas slēpošanas kurortiem Avoriaz. Mēs esam redzējuši patreiz tikai dažus video, mēs esam redzējuši tikai bildes. Mēs saprotam, ka tas ciemats ir īsts ziemas pasaku ciemats. Mēs nevaram sagaidīt, ka tiksim uz šo ciematu, mēs nevaram sagaidīt, ka noliksim automašīnu un tiksim līdz viesnīcai. Mēs nevaram sagaidīt, kad mēs tiksim pie savu inventāru, un mēs nevaram sagaidīt, kad beidzot uzbrauksim kalnā un varēsim beidzot arī nobraukt lejā. Ja tev piedāvātu braukt uz Maldīvām, nezinu, uz Miami, uz Šeišelām vai slēpot, ko tu izvēlētos? Atšķirībā, kur slēpot, ja? Polijā vai Slovākijā, kur mēs kādreiz visu laiku braucām, tad es jau izvēlētos uz Miami, uz Maldīvām tur. Bet ja atkal tur uz Avoriazu mēs pat tur pusi neesam noslēpojuši, tad visu pārējo vismaz varētu, varbūt līdz pusē tikti. Tad es jau domātu uz Avoriazu braukt. No Avoriaz tā ir tiešām pasakā. Esam atbraukuši līdz Avoriazam, iebraucam tādā tā kā pārkingā. Šeit ir jāizmet mūsu mantas, ir jāsaliek tādās kastēs. Šeit ir kastes, saliksim kastēs un vilksim uz savu viesnīcu projām. Ko, ejam iekšā, parādīsim, kāds mums ir šeit Avoriazā numuriņš, kur dzīvosim visi 4. Tad sākam ar to, ka mums ir divstāvīgā gulta. 2. stāvā Rodrigo, 1. stāvā es. Šāda ir guļamistaba, šeit Jānis dzīvos ar Artūru. Vannas istaba. Un laikam tas pats galvenais ir tas skats no balkona. Tas skats no balkona ir tiešām crazy forši. Wow! Avoriaz 1800 tiek dēvēts par vienu no visneparastākajiem slēpošanas kurortiem Francijas Alpos. Šis kurorts atrodas 1800 metru augstumā, un tas tik ļoti labi iedaras kalnu ainavā, ka ir sajūta, ka mājas ir izgrabts no klints. Šīs koku fasādes ir tādā pašā krāsā kā klintis. Šindeļu jumti un šķautnainās ēku formas veido arhitektūru, kas ne tikai izskatās iespaidīgi, bet patiesi saplūst ar apkārtējiem kalniem. Atnācām uz turismu centru, tikām pie 4 akvaparka biļetēm, 4 Sky Passes, tad mēs varēsim šļukt un braukt ar visiem pacēlājiem visā reģionā. Mums ir arī, mēs varam ar zirgu izjāt pa teritoriju, un, protams, mums iedeva arī karti, lai mēs varētu orientēties visā šajā plašajā teritorijā, bet tagad ejam tepatām blakus uz vienu rentālu, kur var izīrēt visu aprīkojumu, paņemsim slēpes dēļus un laidīsim tālāk. Avoriaz ir ciemats bez automašīnām. Te valda īpašs miers, auto paliek stāvlaukumā pie pilsētas ieejas, un šeit pārvietojas tikai ar slēpēm, kājām, zirgu kamanām, kas rada čīkstošu skaņu iegrimstot sniegā, vai speciāli sagatavotiem kāpurķēžu visurgājējiem. Alpos šis ir retums un rada īstu ziemas pasakas sajūtu. Esam tikuši pie sava ekipējuma, ir tivere, mandēles, pārējiem slēpes. Tagad laidīsim ar pirmo pacēlāju kalnā. Juhu! Pirmais brauciens būs mūsu pilsētiņš. Jā, skati, protams, šeit ir fantastiski. Kur tik tās trases nav visās malu malās. Tur tālāk var redzēt, tur. Trases visur. Skaties, kur gribi var braukt uz visām pusēm. Tur. Trases visur.
Ja tu esi gatavs. Jā. Slēpošanas iespējas te ir vairāk nekā pietiekamas. Pašā Avorijas zonā atrodami ap 80 km trašu no vienkāršām zaļajām līdz izaicinošām melnajām. Un ja ar to ir par maz, Avorijas ir vārti uz milzīgo Portes du Soleil, vienu no lielākajiem slēpošanas reģioniem pasaulē, kas savieno Franciju un Šveici un piedāvā pat 600 km nobraucienus. Te var slēpot dienām ilgi, katru rītu dodoties citā virzienā. Mūsu trešais nobrauciens Avorjazā. Tagad braucam augšā, braucam lejā, braucam pa labi un atkal uz pilnīgi svešām trasēm, atkal jauni pacēlāji. Caur pilsētu varbūt man nepatīk, tur vietām ir baigi lēni. Tur nākas ņemt nos dēli ar vienu kāju šļūkt. Jau vienreiz nokritu, dibens tagad sāp. Bet tur, kur ir nedaudz ātrāk, tur ir forši. Jā, tas ir kaifs. Avorijas ir īpaši iecienīts ģimeņu un snowboardistu vidū. Šeit ir plašas, vieglas trases, labas sniega garantijas un bērniem draudzīgas zonas, kas padara to par drošu vietu pirmajiem kalnu piedzīvojumiem. Savukārt pieredzējušākus sportistus vilina kurortu sniega parki, jo šeit ir viena no labākajiem freestyle laukumiem visos Alpos. Braucām ar vienu pacēlāju, tagad braucam ar vēl vienu pacēlāju, braucam vēl augstāk. Tur aiziet vēl viens pacēlājs, tur aiziet vēl viens, tur var redzēt vēl slēpo. Nu, te var apmaldīties. Tur var redzēt augšā pa pūderi ir laiduši. Protams, Avorijas nav arī bez saviem mīnusiem. Augstākās sezonas laikā te cilvēku tiešām ir daudz, un populārākajos pacēlājos var nakties uzgaidīt. Bet skaistie kalnu skati, kas paveras visapkārt, ļauj baudīt šo vietu un pieciest lielos cilvēku pūļus. Šī ir tā pasaka, ko mēs skatījāmies ar Rodrigo visu laiku YouTube un visu laiku domājam, kad mēs beidzot ko tādu izbaudīsim un beidzot tas brīdis ir klāt. Tā kā cilvēki skatītāji, ja jūs kaut ko ļoti, ļoti vēlaties, kaut ko ļoti, ļoti gribat, noteikti tas jums piepildīsies. Tikai vajag vēlēt, ļoti, ļoti vajag vēlēties un vajag iet uz to mērķi. Arī mums šis bija mērķis, nāpīt uz kādām tādām trasītēm. Mūsu sapnīts mazais dzīves ir piepildījies un mēs tiešām kaifojam. Esam uzbraukuši augšā kalnā un skatieties uz otru pusi, kāds ir vienkārši fantastisks skats. Slēpošanas sezonā Avorijas parasti sākas decembra vidū un turpinās līdz pat aprīlim. Avorijas 1800 ir vairāk nekā kurorts. Tā ir kā maza pasaku valstība, kas katram ziemas aktivitāšu cienītājiem vismaz reiz mūžā būtu jāpiedzīvo. Šī ir vieta, kur katrs no mums var atrast savu ziemas pasaku. Esam tikuši lejā līdz Avorjazam. Varu parādīt, kā šeit atpūšās visi tie, kas šodien ir forši paslēpojuši un veiksmīgi un veseli tikuši lejā pa kalnu. Avorijas ciematiņā ir leģendāra vieta La Folie Douce. Tas ir bārs klubs kalna nogāzē, kur pēcpusdienā ap 3 dienā sāks īsta kalnu ballīte. Ar dīdžejiem, dzīvo mūziku, dejām, pat cilvēkiem uz galdiem un šampanieti. Atmosfēra ir fantastiska, visi dejo, dzieda, atpūšas un lieliski pavada dienas noslēgumu. Tikko atnācām no veikala Carrefoura, sapirkām sev vakariņām ēdienu, nopirkām visteņu, tikko grillētu, nopirkām dažādus vēl labumiņus. Tagad sēdēsim šeit uz balkona un baudīsim savu pirmo vakaru. Baudīsim to, ka mēs esam atgriezušies bez traumām. Kritieni, protams, bija, bez tiem neiztikt. Bet esam priecīgi, ka tiešām traumas nav. Ir ceļi sāp, mugura sāp, pleci sāp, kaut kas ļoti sāp. Bet esam ļoti gandarīti un ļoti priecīgi par šodien, par to iespēju, ko mēs dabūjām paslēpot, pasnovot. Un, protams, par tiem skatiem, kad šeit visapkārt ir. Tas ir vienkārši fantastikā. Mēs tagad ejam uz spā, tagad tieši uz saunām, 2. stāvā un 1. stāvā ir baseini. Es teiktu saunā. Viena sauna un duša. Kur augstais baseins? Zemāk. Cik te karsts. Sēdi saunā un skaties uz kalniem. Uz augstajiem, kamēr tu te karstējies. Labi? Jā.
Labrīt no rītā. Mēs tikko paēdām ļoti garšīgas brokastis. Garšīgas tikai tādēļ, ka nedēļu mēs paši gatavojām. Pēdējās mūsu vakardienas brokastis bija viena oliņa. Maza kūciņa, un tad šodien mēs tiešām tā kārtīgi paēdām. Un ziniet, kas ir pats foršākais vispār šajā piedzīvojumā? Tas, ka šeit lejā pirmajā stāvā mēs vēlāk parādīsim, ir tāds tā kā drēbju un dēļu un slēpi žāvētavas. Te patām iekšā pa durvīm paņemam savu inventāru. Lūk, iznākam ārā, noliekam viņu šeit uz zemes un jau pa pirmo kalniņu jau raujam lejā un šļūdzam tur lejā, te. Līdz jau pirmajiem pacēlājam un dodamies kalnā. No rīta bija tāda miga, likās, ka šodien būs jāsēž numuriņā un mēs nekur netiksim, bet izrādās, kad mēs esam sagaidījuši saulīti un tur kalnos augšā jau sāk noskaidroties, tā kā būs atkal fantastiska diena. Un šodien pamēģināsim nedaudz vairāk kaut ko uzfilmēt, jo esam jau ietrenējušies un jau sākam turēties uz kājām. Tā kā varēsim arī paņemt vairāk biežāk kameru. Otrā diena ir sākusies. Var teikt, otrā pilnā diena. Nu šeit kalnos laiks mainās pa minūtēm. Tiešām gājām brokastīs, mēs domājām, nu traki būs tāda migla, neko nevar redzēt, nedaudz pat sniedziņš sniga un pēdam brokastis un skatāmies jau saulīti sāk spīdēt un tagad vēl vairāk saules spīd. Un augšā kalni jau ir atsagušies vispār no mākoņiem un ir saulīti un ir cilvēki var redzēt, ka jau sāk nākt ārā un jau sāk uz pacēlājiem braukt. Rītā mēs no rīta mēģināsim savādāk plānu. Mēs atbrauksim pirmo 8, tā kā varās vaļā jau pirmie pacēlāji, 8 nobrauksim kādu pirmo trasīti un tikai tad iesim brokastīs. Tad, protams, arī varēsim daudz vairāk brokastis apēst un tās būs tuvāk jau pusdienām un tādēļ pusdienās varbūt tik daudz mums ēst negribēsies kā tagad. Bet nu neko akal. Braucam kalnā, priecājamies, kaipojam. Kas pats foršākais, ka no rīta tās trases ir kā teikt, sašķūrētas vai apstrādātas ar lielajiem traktoriem un ir braukt daudz vieglāk. Ja jūs neesat tāds ziemas sporta veidu cienītājs, bet jums patīk skaisti skati, tad atbraukt uz šejienu, palikt vienu nakti kādā viesnīcā, vienkārši paņemt, pacelties ar pacēlāju kalnos augšā, to pašu pacēlāju nolaisties, arī tas būs vienkārši fantastiskākā bauda redzēt šos visus skatus, redzēt šo ciematu, redzēt visu uz apkārtni. Cik vien tālu var no augšā no kalniem, kā jau vakar rādījām, var redzēt pat Ženēvas ezeru. Uz šī kalna šis pagrieziens ir izšķirošais. Pa kreisi aiziet uz mūsu viesnīcu, bet pa labi trasa aizved tālu starp kalniem. Ja Rodrigo ar Arturu ļaujam braukt pa priekšu, nezinu, kam ir jānotiek, lai viņi pagrieztu uz viesnīcas pusi. Un tā jau kuro reizi mēs ar Jāni gribam uz viesnīcu, bet jaunieši tēlo, ka neko nedzirdēja. Nu gan, no rīta brauka, tā trasa ir sagatavota, tas ir kaut kas. Protams, tas nav braukt pa pūderi, bet brauc cilvēki ir maz, neviens tev netraucē. Nav to pampaku traku, tulītām brauksim uz pašu augšu, kur pašā vakarā bijām. Bet kur nevarējām atšķirt, kur ir trase, kur nav, kur sniegs, kur viss bija balts, bet šodien es ceru, ka mēs varēsim trasi redzēt tikpat labi kā šeit. Mūsu slēpošana turpinās. Ik pa laikam nesaprotam, kur pacēlāji. Kur mēs dodamies, bet mēs tagad dodamies kalnā pašā augšā. Un jau pašā kalnā augšā, kā Jānis saka, tur jau būs Šveice. Patreiz mēs esam Francijā, bet augšā ir Šveice. Jānis esot šajā pilsētiņā bijis arī vasaras laikā. Viņš teica, nu, apmēram kā mūsu Jūrmala ziemā, tā šis ciemats Avorijās vasarā tāda spoku pilsēta vien ir, bet, nu, protams, ziemā gan šeit ir cilvēku jūra. Es domāju, mums iespējams sanāks arī pastaigāsim pa pilsētu, varbūt nointervēsim kādu ģimeni, kas uz šejienu brauc, varbūt viņiem ir ko pastāstīt, droši vien. Viņi te
francūži un šveicieši uz šejien droši vien brauc biežāk kā latvieši. Tādēļ gribam uzjautāt, kas viņiem šeit patīk. Varbūt ir kaut kas tāds, ko mēs vēl nezinām. Braucām un aizbraucām. Trāpījām. Cik varētu būt kilometri? Nu, kādi 3 točni bija. Jā, ja ne vairāk caur mežu. Ar slēpēm varbūt ir labi, bet ar dēli ir galīgi garām. 3 reizes gan visu noliku uz acīm. Un braucam visu laiku domājam, tiešām būs pacēlējs. Un braucam izrādi šeit ne tikai parastais pacēlējs, šeit ir arī vagoniņš. Ir labi? Jā, bet šī trasa pilnīgi nav. Ja tu esi iesācējis ar slēpēm, tad arī nevajadzēs šeit, jo... Nē, nu sliktākais laikam bija tas, ka tur ļoti daudzās vietās bija ledus. Jā, tas bija tā diezgan pagrūti. Man arī. Tu vari palīdzēji? Jā, man ledus palīdzēja pagad. Man ar dēli Kas galīgi man ledus iespiedums? nepalīdzēja. Ej, tu nost iespiedums. Ej, tu nost. Dzirdējāt? Ej, tu nost. Iespiedums. Mēs tagad laidīsim uz Šveici, brauksim Šveicē, un pēc tam celsimies augšā un brauksim atkal uz savu pusi, uz Francijas pusi. Nu, jaunais slēpotāji, ko tu pateikt, kā tev patīk? Patīk, ļoti patīk, bet tik smuki viss ir. Un nevar sagaidīt, kā atkal slēpos. Un tikko atnācām te padzerties, jo visi gribēja padzerties, bija noguruši. Un visiem kājas sāpēja. Toliņ jau laidīsim atkal lejā. Nu kā jums? Viss labi? Okay. Ēdam spāņu apelsīnus. Slēpojam pa franču trasēm un uzbraucām Šveices kalniem. Jā. Kas to būtu domājis, ka šī ziemas aktivitāte tik ļoti iepatīksies? Pirms daudziem gadiem Slovākijā, kad vēl nemācēju izslēpot, pēc pirmajām 2 stundām uz kalna teicu, nekad vairs mūžā nekāpšu uz slēpēm un nebraukšu pa kalniem. Bet izrādās, tas teiciens ir pareizs. Nekad nesaki nekad. Pēc 3 stundas esam nolaiduši un gribās ēst, gribās dzerti. Bet vēl joprojām nezinām, kur ir mājas, uz kuru pusi jālai. It kā mēs pareizā virzienā laižam. Bet reku nesen ir bijusi neliela lavīna, kā izskatās. Ir 1:30 dienā, bet esam fantastiski saguruši. Protams, ļoti priecīgi par šo vizināšanos un par to, ka bijām apmaldījušies un nobraucām nezinu cik daudz kilometrus. Bet tiešām mēs bijām ļoti, ļoti tālu aizbraukuši. Esam tiešām saguruši. Gribās uzēst pusdieniņus un atpūsties. Rodis ir tik traki piekus, ka viņš nevar piecelties un tikt uz viesnīcu. Rodi, aiziet! Tur, kur tās trases nedaudz tālāk bija, tur cilvēki bija mazāk, bet te tūmā Vorjazam, te to cilvēku ir tiešām ļoti daudz. Un beigās jau bija tā, ka tu slēpo nevis mācies un turies, lai nenokristu, bet lai kādam neuzskriet virsū vai kāds, lai tev neuzskriet virsū. Šodien es 4 stundas uz kalna, tā bija tiešām milzīga fiziska piepūle. Tas bija tāds kaut kāds traks kardio treniņš. Īstenībā arī, protams, ne bez traumām. Varbūt tā nav trauma. Vienkārši ir uzpampis ikrs. Viņš ir uzpampis no tā, ka visu laiku ir jākustina un jābrauc ir uz ikriem. Te viss ir vienkārši pārpampis. Labi, ka mums ir tāds aparāts līdzi. Tūlīt pat ir jāņem bubināmais. Un īstenībā ir jābubina ārā tās kājas. Jo šitas, kas te ir, tās man nekad mūžā pat sporta laikā nav bijis. Es jau vakar jūtu, kad ir traki. Bet šodien ir vēl trakāk. Why did you come to Vorjas? Well, obviously mainly for the skiing and a little bit for the partying, but mainly for the skiing. I've come to Vorjas because I love the fact that it's in the snow all winter round, and there's places where we can sledge, the kids can be around, and it's so high up that the weather doesn't really change. I came here to ski and stuff because I'm in vacation, so I'm in my holidays, so
yeah, I came here to enjoy and spend time with my family. It's our third time coming here. Really liked it on the first and second experience. My son really enjoys it, don't you? So we booked some training for him, one-to-one training, done a lot of off-piste and going into places like the Stash and the Chappelle Park and just doing lots of freestyle skiing. Really enjoy it. What do you like about Avoriaz? I like the people, I like the snow, and I like the parks. The charm. I like that there's no traffic. I like the horses. I love the hotel, the Millwheat Hotel, and just the good variety of skiing and runs. How good are you in skiing? Me, okay, not bad. She's very I'm good. better. She's better. I'm not brilliant, but I'm better. I'm okay. There's 18 of us here. We have 18 friends yeah. skiing together. So there's 3 or 4 that are beginners, and then 8 that are okay, good, and then 4 or 5 that are brilliant. I can do double backflips and 360s. I guess I'm really good, I don't know. How many years have you all skied? I skied when I was younger and then stopped when I was 18. I'm 41 now. Jensen started when he was about 7, is it 3 years ago? And skis 4 times a week in England and really started becoming good at the freestyle. So comes regularly abroad now skiing. How much have you been in Avoriaz? This is my first time. I came yesterday, yeah. How much? Oh, it's our first time. Oh, Our first time. It's good. And you get to smell horses as they go by. yeah. You can smell a horse. What else mountains have you been to? I've been to Austria, to Meyerhofen, Samoa, which is not far from here. Thank you for your time. Thank you very much. Pie mums ciemos atbrauca mūsu draugs Artūrs ar sievu Kolinu, kas dzīvo Francijā un kurus satikām pirms gada Šveicē. Kopā ar viņiem baudīsim ziemas priekus un uzēdīsim raklete sieru. Akal Artūrs mums jaunu ēdienu, bet akal ir sieras. Šoreiz šis saucās raklete. Nu, Rodi parādi, kā to dara. Vienu? Gandrīz to sanāk. Bet vēl bija šaistais laikam ciet. Vai uzskars vairāk. Lai arī šodien mums nesanāca kārtīgi paslēpot, sniedziņš ir sasniedzis diezgan kārtīgi. Mēs tagad dodamies uz vienu satikšanās punktu, no turienes mums ir jāiet kaut kur augšā. Iglo, tādā tā kā ledus būdā, ledus restorānā mums šovakar ir paredzēts vakariņas. Īsti pat nezinām, kurā virzienā jāiet, zinām tikai aptuveni, kur ir jāsatiekās ar visiem pārējiem, kam ir arī rezervēts. Esam saģērbušies ļoti silti, ļoti kārtīgi un dodamies uz ledus restorānu. Mūsu restorāns ir kaut kur tur augšā Miglā. Tur vēl aiz tām priedēm, no tejienes nemazām redzēt nevar. Bet te daudz vēl cilvēki prasa, kā tur nokļūt un kas.
Laikam šeit tiekamies, bez 10-7 šeit tiekamies, tad visi kopā iesim ar kājām kalnā. It kā tā varētu būt. Jā, mūsu aizdomas piepildījās. Mums ir jākāpj kalnā augšā. Tagad teicu 20 minūtes, kāpsim kalnā. Vienā no kalnu nogāzēm, no kuras pavaras pasakainis skaists skats uz pilsētiņu Avorijas, un nakts stundās, kad pilsēta ir izrotāta ar daudzām lampiņām, šis skats ir vēl baudāmāks, atrodas ledus restorāns Village Iglo. Šis ir īsts ledus ciemats, kurā viss sienas, skulptūras, bārs un pat galdi ir veidot no sniega un ledus. Tā ir kā pasaku pietura starp debesīm un zemi, kur cilvēki nenāk tikai ieturēt vakariņas, viņš šeit nāk piedzīvot un izbaudīt. Vakara programma ir pavisam vienkārša. Baudīt šo brīdi. Siera fondī, vietēja alpu gārdumu, glāzi vīna vai sula un pats galvenais brīdis, ko pavadām kopā, kas izvērš par īstu ledus piedzīvojumu. Minūtes 10-15 kāpām kalnā un esam tikuši līdz savam restorānam. Šovakar mums ir restorānā vakariņas, bet restorāns nav vienkārši parasts restorāns, šis ir ledus restorāns. Vismaz ziemā ir ledus restorāns, droši vien, ka vasarā viņš ir izkūst. Pat reizēm mums ir tāda kā zacenīte atnesta, bet pēc šī agregāta, kas stāv uz galda, iespējams, ka mums būs kaut kas ļoti, ļoti līdzīgs pusdienās, ne, bet vakariņās tā kā bija pusdienās. Tā kā mēs līdām sagaidīsim, ko mums šeit piedāvās. Baudīsim vakariņas, protams, mēs izdērties mēs nevaram, jo šeit iekšā ir. Cik varētu? Īstenībā es redzēju, ka tur pilis, tas nozīmē, ka ir apmēram -1,0 grāds. Tādā restorānā īstenībā laikam es esmu pirmo reizi ēdījuši ledus restorānā. Un, ja es esmu pirmo reizi, tad nozīmē arī Rodis ir pirmo reizi, un iespējams arī Arturs ir pirmo reizi šādā restorānā. Un kā man Krustāvs kādreiz teica, vai nu tu esi pirmo reizi kādā ēdnīcā un restorānā, vai tu ēd pilnīgi jaunu ēdienu, tad mums nav lielas karotes, mums ir dakša, bet ar karotu vai dakšu sit papīri. Artur, bam! Ko mums atnesējas? Fondū mēs jau vienreiz ar Arturu šo ēdām. Bet es nezinu, vai Arturs ir ēdis vai Arturs taču nav ēdis. A tu? Jā, es esmu. Kad? Es 4 gadu Šveicē, Francijā dzīvoju. 4 gadi? Rodi izstāst tos noteikums Arturam, tagad kā tur bija. Vajag paņemt maizi, iespraust un ielikt iekšā sierā. Un tad, ja tā maize iekrīt sierā, vajag mums visiem izdomāt kaut kādu izaicinājumu, ko Arturam jāizdara. Tā ir. Tātad mums atnesa vakariņās fondue. Var teikt, šodien mums ir siera diena. Riktīgi siera diena. Pa dienu mēs ar Dzelzi, ar Arturu kopā ēdām sieru. Viena veida sieru. Tagad te ir vairāki sieri kopā, plus vēl vīns. Īstenībā mums tāda siera diena un sniega diena. Visu dienu sniegs. Tagad mēs sēžam atkal sniega un ledus tādā alā. Visu laiku ir nedaudz nepieņemami tas, kad mums jau kā kārtīgiem latviešiem nav pieņemami, kad sēžam pie galda cepurēs, bet noņemt cepuri šeit šajā ledus salā, tas būtu diezgan sāpīgs pasākums mūsu sasīdušajām galvām. Tādēļ neko darīt. Citi arī sēž cepurēs, tad arī mēs sēžam cepurēs. Mēs jau sen esam visi beiguši ēst, Rodis tik ēd. Viņš izvēl īstenībā. Pastāpēs uz Arturu. Un Artūriņš mums atkal viens pats gaļu to visu. It kā jau varētu vēl nedaudz uzveikt, bet to, ka mums ir jāiet vēl vismaz 30 minūtes līdz viesnīcai, mēs saprotam, ka šo smagumu visu, ko mēs apēdīsim, nest līdz, tas nebūtu baigais prāta darbs. Kā uz riteņa ir, jo smagāk esi, jo ātrāk tu arī brauc. Mēs tagad nevis brauksim, bet mēs riktīgi šļūksim pa kalnu lejā. Lai arī ārā ir briesmīgs laiks, mēs tomēr saņēmāmies izraut ārā kādu līkumu, pat cik šodien ir noslēdzošā diena šeit Avorjazā. Man brīlīts ir kaut kur pazaudēts, Rodis kaut kur ir pazaudējis.
Tad jāslēpo ir ar saulēm, jo vispār savādāk redzēt neko nevar. Bet no ārā ir baigie laikapstākļi. Vienmēr sakot, kur braukt, es neko neredzu. Es vienkārši kaut ko braucu. Es krītu, sīkie krīt, sniedziņš snieg, migla arvien lielāka. Tagad vienā brīdī it kā tā, ka bišķi palika skaidrāks. Bet no šitā lēnām braukt ļoti kājas piekūst. Ir vēl trakāk. Vispār neko redzēt nevaram. Pirmīt stāvējām uz vietas un strīdējāmies, kur ir vispār trase, kurā virzienā ir jābrauc. Šiten uz otru pusi aizbraucot, jau ir labāk, dažās vietās pat saulīt uzspīdēja, bet priekšā akal ir migliņa. Bet tas nekās, tas netraucē mums kaifot un baudīt pēdējo noslēdzošo dienu Avorijās. Šitā trasīte bija ļoti laba. Viss bija baigi labi. Forši. Tomēr dabūjām pēdējā dienā izbraukties. Vēl vienu reizi esam apņēmušies uzbraukt pašu augšu un nobraukt lejā visu garo trasīti. Un tad gan pietiek, jo mums šodien mums vēl ar zirgu jāpajāj, tad mums jāaiziet uz akvaparku, jāatpūšās, jāsakrāmē somas jau šodien. Esam atdevuši savu visu inventāru, slēpes, zābakus, dēli. Un tagad ejam uz Aquarijas, uz vietējo Avorijas akvaparku. Iesim nedaudz atpūtīsimies. Vienīgi slikti, ka es nevaru iet saunā. Nokritu 2 reizes šodien uz kalniņu, nedaudz rokas sāpās un jūtās. Bet nekas, kā saka, nāks citi kritieni, šitās jau aizmirsīsim. Aquarijas ir unikāls ūdens atrakciju parks pašā Avorijas kalnu kurorta sirdī. 1800 metru augstumā virs jūras līmeņa, tropiska vide, palmas, ūdenskritumi un silti baseini. Tas viss neierastā kontrastā ar sniegotajām Alpu virsotnēm aiz loga. Akvaparkā ir dažādas zonas gan bērniem, gan pieaugušajiem. Aquarijas ir ideāla vieta, kur doties ģimenēm, slēpotājiem pēc aktīvas dienas vai vienkārši tiem, kas vēlas atpūsties un izbaudīt neparasto kontrastu, tropi, sniegoto kalnu vidū. Ja vēl būtu šeit vairākas saunas, vismaz viena sauna, kur iet pasildīties, vispār būtu ļoti labi. Atnāk pēc slēpošanas atpūsties, bet diemžēl sauna šeit nav. Šitien te ir ārā džakūzijas un te augsti man ir ieieši ūdenī, bet šeit arī Arturs atnāca. Tētis arī te bija ar Jāna. Te ir ļoti silti un silti. Te var uzreiz redzēt, kā cilvēki te slēpo, brauc augšā pa pacēlāju un var redzēt dažas istabiņas.
tāda neliela latviešu veiksmīte, kad jābrauc mums ir projām. Tad sāk spīdēt saule. 2 dienas bija tāds sniegs un tāda migla, ka neko redzēt nevarēja un teikt, ka jābrauc projām. Tagad ir saulīt, bet nu neko. Bieži vien saņemam dažādus jautājumus. Ivar, nu kur tu ieteiktu, kur vajadzētu aizskriet? Nu tad lūk, šīs Avorijas ir viens no tiem ziemā. Aizbrauciet un izbaudiet vēl vienu ziemas pasaku. Tā tiešām ir pasaka. Mēs varētu stāstīt ļoti daudz, bet es domāju, ka jūs visi jau redzējāt vai tikai vēl redzēsiet mūsu safilmētajos materiālos. Bet, protams, atbraukt uz turieni un palikt 2-3 naktis pa nakti Avorijās, tas ir tāds liels pasakas un sapņu piepildījums. Kad mēs atbraucām, bija neliels atkusnītis, bija apmēram +8 grādi. Tagad ārā ir mīnusiņi, ir daudz vieglāk staigāt pa tejienu, tagad nav tā šļūdoņa vairāk. Tikko mūsu mantas aizved ar bagiju uz pārkingu, un ejam paši arī. Tūlīt Jānis būs ar mašīnu klāt no apakšējā pārkinga. Sakrausim mantas un dosimies projām. Protams, šodien saulīt ir tāds skaists laiks un foršs. Mēs iedomājam, kā mēs varētu šodien slēpot un snovot, bet nu neko darīt. Priekšā mums ir 7,5 stundas. Dodamies uz Itāliju, uz Val di Sole. Ir pienācis svētku gaidīšanas laiks, un kopā ar mūsu lieldraugiem firmu Evelatus mēs vēlamies uzdāvināt jums 4 lieliskas dāvanas. Gudrā mājas kamera, 2 powerbanks, ko jūs varēsiet noteikti paņemt sev līdz kādā ceļojumā, uzlādēt kādu viedierīci un gudrie svari no firmas Garmin. Viss, kas jums ir jādara, ienākiet mājaslapā www.evelatus.lv, piereģistrējieties un jūsu e-pasts piedalīsies konkursā. Lai priecīgi jums svētki! Un lai veiksme konkursā. Vai esat gatavi savām spilgtākajām 2026. gada atmiņām? Testūru svētku akcija ilgs līdz 6. janvārim. Ceļojumi uz populārākiem ziemas un vasaras galamērķiem – Ēģipte, Turcija, Grieķija, Itālija, Tenerife un vēl 10 citu. Saulainas pludmales, premium viesnīca, šie visi piedzīvojumi par īpašu cenu. Rezervē tiešsaistē un saņem 5% papildu atlaidi. Testūru – drošākais ceļš uz perfektām brīvdienām. Vadošais turismu operators Latvijā, kas rūpējas par tavu atpūtu ik uz soļa. Druskinīki – veselības, atpūtas, aktīva dzīvesveida un izklaides galvaspilsēta visa gada garumā. Atklāj burvīgāko Lietuvas kurortu Druskinīkus. Tikai dažas stundas no Latvijas un tevi jau sagaida spā, minerālu ūdens procedūras un ūdens atrakciju parks visai ģimenei. Druskinīki – veselībai, atpūtai un jūsu ģimenes atmiņām. Iedvesmojies savām ceļojumam druskinīkai.lt. Druskinīki – vieta, kas ģimenes brīvdienas pārvērš īpašā piedzīvojumā. Bet jau nākamajā sērijā dosimies uz Itāliju, kur izmēģināsim jaunu slēpošanas kurortu Val di Sole. Baudīsim slēpošanas trases, apmaldīsimies biezajā miglā, ēdīsim itāļu picu ar skatu uz Dolomītiem un slēposim un vēlreiz slēposim.